4. Gadā mūsu klāsts ir instrumenti, kas ir raksturīgi mūsu platumo grādiem. Nu, Piebaltijā spēlētie instrumenti. Visus materiālus mēs, protams, ņemam tepat uz vietas un tepat arī visu ražojam. Ja gitāru būtu izdomājuši latvieši, tad gitāras galvenais materiāls būtu bērs, osis un ozols. Pamatā mums ir roku darbs, bet, protams, mēs arī attīstāmies un nevaram stāvēt uz vietas. Un dažas lietiņas mums ir arī kompjuterizētas. Mēs ne tikai ražojam, bet mēs arī remontējam savus mūzikas instrumentus, ko mēs esam pārdevuši, piegādājuši saviem patērētājiem. Mēs labprāt viņiem palīdzam gan ar remontiem, gan ar stīgām, gan ar padomu. No, esam remontējuši gan cītaras, kurām ir 100 gadi, gan koklis, kurām ir 50 gadi. Tāpat tās neatsakamies uz ziemu paņemt arī remontēt kādu akordeonu vai garmošku. Kur tu tici, gailīt mans? Tu teici, kur tu teici, gailīt mans? Nu arī tiņā grumā, nu arī tiņā grumā. Cītara ir latviešu tautas mūzikas instruments, ko ir labā nozīmē ievazājuši vācieši savus 150 gadus atpakaļ. Mēs pa savu darbības laiku esam uzražojuši vismaz 100 cītaras. Mums ir savs muzejs, kur mēs aicinām visus ciemoties un kļūt par muzikantiem. Ideja muzejam radās uztaisīt instrumentu krātuvi, ekspozīciju, kas kaut cik atainotu to instrumentu klāstu, kas ir spēlēti pēdējos 50 gadus Latvijas teritorijā. Vecākie instrumenti man ir armoņikas, kurām, es domāju, ir apmēram 120 gadi pilnīgi droši. Katram instrumentam ir savs īpašs stāsts, kaut kā īpaša vēsture viņam ir. Manā muzejā katram ir iespēja kļūt par muzikantu. Tie ļaudis, kas ir mācīti muzikā, tie smējas par to, bet tie, kas nav mācīti muzikā, tie atkal kļūst momentāli par muzikantiem, viņiem viss sanāk un tas spīdums acīs vienkārši atsver visu.